Re, viss ēters ir te! Sācies vidusskolēnu eksāmenu laiks un pirmo reizi to kārto 11. Klases skolēni. Viņiem tika dota iespēja angļu valodas un matemātikas eksāmenu kārtot šogad vai nākamgad kopā ar pārējiem vidusskolas eksāmeniem. Par jauno kārtību stāsta Dāvids Freidenfelds. Līdz šim visus vidējās izglītības eksāmenus jaunieši kārtoja 12. Klases beigās, taču šogad dota izvēles iespēja. Matemātikas un angļu valodas eksāmeniem paredzētas divas versijas – optimālā un padziļinātā. Optimālo versiju var kārtot jau pabeidzot 11. Klasi. Tad nākamajā mācību gadā par šo priekšmetu vairs nebūs jāstrauc. Bet ja vēlas eksāmenā iegūt labāku vērtējumu, tad var izvēlēties nākamgad kārtot arī otru eksāmenu veidu. Šādu iespēju var izmantot tie 11. Klašu skolēnu un profesionālo izglītības iestāžu audzēkņi, kuri ir veiksmīgi pabeiguši mācību vielu atbilstoši jaunajam mācību saturam un pieejai. Šodien uzrunāties skolēni teica, ka galvenokārt kārto eksāmenu, lai nākamgad būtu mazāk par ko satraukties. Matemātikā kārtos eksāmenu lielākā daļa, bet šodien angļu valodas eksāmenu kārtoja aptuveni trešdaļa tikai no visas klases. Manuprāt, tas ļoti atvieglos arī nākošu gadu rakstīt eksāmenus, tāpat arī tas šogad atviegloja, jo ir mazāk kam gatavoties. Nākamgadā jau varēs uz saviem sapņiem vairāk iet, tāpēc, ka mazāk būs skolā jābūt, un es mācīšos tieši tas, kas man tiešām interesē un patīk. Sagatavoties bija diezgan grūti, bet tas noteikti palīdzēja, jo šis eksāmens likās vieglāk. Skolotāji noteikti bija satraukušies, viss bija satraukušies, jo skolotāji arī nezināja, kas būs. Mēs arī nezinājām. Uz to norāda arī angļu valodas skolotāja Daiga Zande. Dotā izvēles iespējas starp diviem eksāmenu veidiem samulsinājusi daudzus. Viens otrs, teiksim, pat lāgā nevar izšķirties, ko darīt. Jā, jo... Vai ņemt nākamā gadā to padziļināto, jo īstenībā diezgan daudz ir samulsuši. Arī Rūjienas vidusskolā ne visi izvēlējušies eksāmenus kārtot pēc iespējas ātrāk. Šodien to darījuši 8 skolēni, bet eksāmenu uz nākamo gadu atstājuši 11 skolēni. Direktors vietniece norāda, ka ideja ir laba, bet šaubās, ka tagad bija īstais brīdis, ka to ieviest, jo šai 11. Klasei šis ir pirmais eksāmens. Pamatskolas eksāmeni pandēmijas dēļ tika atcelti. Nu, tādi ļoti, ļoti labi skolēni pēc klausīšanās daļas bija diezgan satraukušies. Ja, tā kā, nu, grūti spriest, jo nu, viņiem nav arī tā pieredze. Jo 11. Klasē viņš pirmo reizi vispār kārto eksāmenu. Šodienas eksāmenam angļu valodā bija pieteikti teju 5000 skolēnu, taču daļa, nezinām iemeslu dēļ, eksāmeni šodien tomēr nav pildījuši, norāda Valsts izglītības satura centrā. Viņiem nākamgad būs jāpilda eksāmena padziļinātā versija. Dāvids Frenenfelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.